vakar Doma baznīcā notika aizlūgums par bojā gājušajiem un tiem cilvēkiem, kuri palikuši šeit un palikuši bez saviem tuvajiem. Šorīt mūsu studijā esam aicinājuši arī dzene mācītāju. Arhibīskapu Jāni Vanagu. Labrīt, Vanagums. Labrīt. Labrīt. Ļoti traģiskas ziņas pienāk, ir 52 bojā gājušie, 16 bērni ir palikuši bez viena no vecākiem. Kādi ir tie atbalsta vārdi, ko mēs varam sniegt saviem tuviem cilvēkiem un arī varbūt braucot uz šo traģēdijas vietu un satiekot cilvēkus, kurus mēs varbūt nepazīstam, bet kurus šī traģēdija ir skārus ļoti tieši? Es domāju, ka te ir grūti sacīt kaut kādus tādus lētus mierinājumu vārdus, jo tās traģēdijas apmēri jau ir tādi mums līdz šim nepieredzēti un satriecoši. Un es domāju, ka ir dabiski, ka tagad ir laiks sērām un šokam un bēdām. Un tas, ko mēs varbūt varam darīt, kam ir šie spēki, palīdzēt cilvēkiem izdzīvot cauri šim laikam, šim sēru un šim šoka laikam, varbūt klusējot ar tiem, kas klusē, vai palīdzot kādas praktiskas lietas izdarīt tiem, ko ir skāris tieši šī traģēdija skārusi vistiešāk. Es domāju, ka ir veltīgi mēģināt tagad paskaidrot, kāpēc tā notiek pasaulē. Mēs vienkārši dzīvojam pasaulē, kur cilvēks piemeklē šādas nelaimes, un tad svarīgi ir, par ko mēs kļūstam šādos brīžos. Vai mēs spējam saliedēties, vai mēs spējam sniegt citam atbalstu, vai mēs spējam lūgt cits par citu, vai lūgt kopā ar viņiem. Tā ir tā šiet labā ziņa, ka pēc traģēdijas tādu saliedētību un tuvības sajūtu sabiedrībā, kas ikdienā ir tik sašķelt un ar tik lielām domstarpībām, tā ir tā labā ziņa, ka cilvēki pulcējas, dodas palīdzēt tiem, kas ir cietuši, tie, kuri pārdzīvo, jo īpaši, kur tuvinieki ir gājuši bojā. Vai tā ir tāda pazīme, ka sabiedrība vēl ir dzīva? Es domāju, tā ir tāda ļoti laba un arī cilvēciska zīme. Ka cilvēki saliedējas un ir gatavi atbalstīt, ir gatavi dot kaut ko no sevis, tādā varbūt vistiešākajā veidā tas izpaužas, nu, piemēram, vēlmē dot savus asins, tas tā pavisam konkrēti parāda varbūt kaut ko simbolisku, ja, ka mēs esam gatavi kaut ko no sevis atdot, piedalīties citu bēdās, kur mēs varbūt pat personīgi nepazīstam tos cilvēkus. Un man liekas, ka ir ārkārtīgi svarīgi, ja sabiedrība spēja šādā brīdī saliedēties ap kaut ko labu, ap kaut ko celsmīgu, pozitīvu, nevis varbūt uz kaut ko destruktīvu, vai tikai uz dusmām, vai tikai uz atriebes alkām vai tam līdzīgām lietām. Es ceru, ka šis notikums mūs pamudinās arī uz izaugsmi, uz lai mēs taptu vienu soli tālāk. Šādas traģēdijas, diemžēl jāsaka, nu, vieno sabiedrību. Mēs arī ļoti daudz vakar redzējām, ka cilvēki vienkārši devās no savām mājām ar tik vienkārši lietu kā sviestmaize, apstaigājušos šos cilvēkus, kas tur jau stundām ilgi gaidīja. Mēs runājam par šo saliedētību. Ko tas vēl liecina par mūsu sabiedrību? Tas liecina par mūsu nākotnes cerībām, izredzēm par to, ka mēs spējam paveikt lielas lietas kopā, un tas ir varbūt tiešām tas iepriecinošais, ko vispār var saskatīt šādā smagā brīdī. Man personīgi gribētos arī, ka mēs katrs apņemtos kaut ko savā dzīvē. Redziet, cilvēki ļoti bieži rīkojas tā, nu, es pārkāpšu kaut kādus sīkus noteikumus, jā, nu, gan jau viss būs labi, gan jau nepieķers, gan jau nekas nenotiks. Bet redziet, kadreiz tādiem lēmumiem ir pilnīgi neparedzams sekas, jā, un es domāju, ka mēs katrs varētu mēģināt apņemties, piemēram, nerunāt pa telefonu pie stūris vai nepārsniegt ātrumu, jo arī tas ir tas, ko mēs bieži vien savā ikdienas dzīvē tādu lēmumu, ko mēs pieņemam, ir draud ar to, ka tie var izvērsties pa traģiskām katastrofām. Mēs ļoti daudz, kā jau arī šobrīd runājam par to, ka sabiedrība kļūst saliedētāka.
Tomēr vakardien mums žurnālistiem arī ļoti daudz sekojot līdzi šiem traģiskajiem notikumiem, nācās secināt, ka valsts amatpersonas, nu, ja arī viņas tiekas un runā par šo traģēdiju, tas notiek aiz slēgtām durvīm, žurnālistiem neviens nekādus komentārus nesniedz, ir ļoti grūti iegūt tātad kādus atbalsta vārdus no šīm amatpersonām. Vai mūsu valsts vadošie cilvēki šajā ziņā negrēko, vai viņiem tomēr nevajadzētu vairāk iet un būt kopā ar parastajiem cilvēkiem, ar tiem, kas tur stāv un gaida, un runāt ar viņiem, ar visu sabiedrību? Tas, protams, būtu labi, lai gan es no otras puses domāju, liels mierinājums arī tas, ja cilvēks sajūt un zina, ka kompetentās iestādes zina, ko darīt, ja, kā piemēram ar glābējiem, ka teiksim, viss notiek un ka neskatoties uz to, kas ir noticis, tiek darīts viss iespējamais, lai stāvokli labotu. Un ja mūsu iestādes un amatpersonas to dara, tad paldies viņam par to. Es katrā ziņā domāju, ka būtu labi, ja cilvēki, kas pārstāv tautu un kas ap ko tautu cer vienoties, viņi arī varētu nākt savā brīdī un īstajā laikā ar kādiem īstajiem vārdiem. Latvijā trūkst tādu personību un garīgu līderu, kas spēj uzrunāt, nomierināt šādā brīdī tautu, sapurināt tautu? Es domāju, ka mums ir daudz gaišu un inteliģentu un labu cilvēku, un viņus noteikti var atrast, un viņiem arī noteikti būs ko sacīt. Par mūsu pašu, visu cilvēku, morālo un garīgo bagātību, kā jūs sacījāt, tie triviālie vārdi šādā brīdī nedar, bet tie triviālie vārdi patiesībā ir ietver to visvairāk, visdziļākā līdzjūtība šādā situācijā, izsakot to vārdu, tiešām tik nolietot frāze, ka vairs nedar šādā brīdī, un tad ir vieglāk aiziet nodot asinis vai uzsmērēt sviestmaizi, vai mēs spējam viens otram palīdzēt šādā brīdī morāli, garīgi? Es domāju, ka spējam tikai jāsaņemas, un man liekas, ka tas galvenais, ko mēs šādā brīdī cilvēkiem varam teikt, ka mēs esam tepat blakus, ja, teiksim, jums vajag mūsu palīdzību, jums vajag mūsu klātbūt, ja jums vajag mūsu aizlūkšanas, mēs esam šeit pat un esam gatavi to darīt. Un es domāju, ka varbūt arī nav jāizliekas, ka mēs saprotam, kā tie cilvēki jūtās, mēs noteikti to neviens nezinām, bet mēs varam būt blakus un darīt to, ko mēs spējam, un parādīt gatavību, ka mēs gribam to darīt. Liels paldies mums. Liels paldies.